Par dziesmu svētkiem. Faktiski divi jautājumi par dziesmu svētkiem. Vai jūs piedalīsieties, ejot gājienā vai citādi? Un otrs jautājums ir tieši par gājienu. Vai jūs saprāt, tas gājiens, vai viņš nav jātransformē vai jāpārveido, varbūt vispār no tā jāatsakās, ja mēs zinām, ka ļoti daudz laiku un enerģijas atņem šis gājiens, un dziesmu deju svētki jau nav iešana, bet dziedāšana un dejošana. Vai arī varbūt, ja tas ir norganizēt citādā veidā, lai tas netraucētu un fiziski neatņemtu to spēku. Jā. Nu, pirmkārt, nu, es nezinu, es vēl neesmu mēģinājis kurpi uzvilkt. Tā kā, ja es varēšu uzvilkt kurpi, tad es gājienā iešu, nu, šļobenēs jau es neiešu par Rīgas centru. Tas ir skaidrs, jā. Nu, lūk, nu, un zeķēs arī es neiešu, jā. Nu tā, bet es neesmu mēģinājis, bet man tā kā daktari solīja, tā kā līdz šīs nedēļas beigām vajadzētu būt kārtībā, bet es neesmu mocījis kāju nemaz, tā kā, nu, redzēsim. Ja būs, tad es, protams, gājienā iešu. Redzat, par pašu gājienu organizāciju. Gājienu organizācija tā ir smalka lieta un tā jāprot organizēt. Dziesmu svētku gājienu, uz kuros es esmu pēdējos un priekšpēdējos piedalījies, gājiens ir organizēts ļoti neprofesionāli, ļoti pavirši un bezatbildīgi. Kur ir knifs? Ja jūs ejat, teiksim, nu, ja jūs ejat, piemēram, nu, 3000 cilvēku, piemēram, ja, un katrā rindā jums ir pa 3 cilvēki. 3 cilvēki rindā, ja? Tad jums ir cik? 1000? 1000 apmēram. Tad tas ir vismaz kilometru gara kolona. Ja, vismaz. Došiem pusotra metra jārēķi. Tad pusotra kilometra gara kolona. Ja tie paši 3000 iet pa 6, tad jums jau uz pusi mazāk. Tad jums jau būs, nu, nosacīt, 750 metri. Ja jūs iesiet pa 9, tad jums būs vēl mazāk. Vēl īsākā laikā, īsāka kolona, jūs iziesiet šo te gājienu. Un tā tālāk. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, ir ļoti svarīgi precīzi ievērot ritmu un saglabāt kolonas izkārtojumu un darbības ritmu un atstarpes. Man liekas, ka tie bija pēdējie dziesmu svētki. Mēs jau bijām izgājuši, un es biju uz Brīvības ielas, kuru pagriezas uz to stabilu. Tad tie vieni aizgāja, otri vēl nebija redzami pie Brīvības pieminekļa. Tad pus kilometru pārraums, tukšs bez neviena cilvēka. Bez neviena cilvēka. Ja jūs tā organizējat gājienu, tad gājienu, ko var noorganizēt pa 3 stundām, viņš aizņems 9 stundas. Lūk, kur ir tā lielā māka. Arī mums ir pilsētā, nu, mums nav tāds gājiens, bet mums ir, nu, atceraties, mums arī ir pilsētas svētkos, ja? Nu, es visu laiku viņiem esmu mācījis, kā tas jādara, un mēs pēdējos gados esam diezgan labi iemācījušies, kad mums iet jau tā ļoti, ļoti precīzi. Un lai tas tā būtu, jums jābūt ir atbildīgie nevis sākumā, bet jums jābūt visā posmā, pie katra. Tas prasa arī cilvēku resursu. Protams, izmēģinājuma šim pasākumam nav, bet dziesmu svētku dalībnieki, vai tie būtu koristi, vai tie būtu dejotāji, ir ļoti disciplinēta, organizēta publika. Ja ar viņiem kārtīgi aprunāsies, ja vienosies, ka, piemēram, nu, Brīvības iela atļauj iet, tur es domāju, nu, 9 cilvēki vienā rindā var iet, tad jūs padarīsiet dziesmu svētku gainu daudz, daudz, daudz kompaktāku, daudz, daudz precīzāku, un tas aizņems daudz, daudz mazāku laiku. Ja, un problēma, protams, es saprotu, kāda ir, ka jūs izejat ārā no Vecrīgas, ja, teiksim, no Kaļķiela, ja, nu, tur jūs nevarat iet 9, tur nav vietas. Nu, tad arī ir jāstājas,
jāstājas uzreiz jau pa 9. Jūs nevarat nostāties pa priekšu pa 3, un pēc tam 9 būs. Tā nebūs. Tā nebūs. Un organizatori šito lietu neprot, nesaprot, un tāpēc, piemēram, man liekas, mēs esam, dziesmu svētku gājiens sākas 14. Un interesējos, mēs esam Kurzeme otrie aiz Vidzemes. Ventspils, nu mēs gan esam Kurzemes V-burts, kā jūs saprotat no sākuma, bet mēs sākam iet 5. Bet vēl aiz mums kas ir? Latgale, Zemgale un mazpilsēta Rīga. Tad cikos viņi beigs? Jā. Nu, lūk, nu, organizatori neprot šitās lietas, jā. Nu, es kādreiz jaunībā organizēju cita saturiski un formēšanas ziņā šādas te gājienus, jā. Tāpēc es zinu, kā tas jādara. Mēs arī, ka mums bija Latvijas olimpiāde, jā, nu, mēs stingri piestrādājām pie tā, lai kolonas būtu ļoti precīzi un galvenais tas skaits, lai būtu tai vienā rindā. Nu, tāda tā elementārā ābece ir, nu, viegli pateikt, protams, tas prasa tādu stingri jāpiestrādā. Bet to var norganizēt. Nu, bet jāprot mazliet. Olimpiādieši, kuriem nākošā dienā jāstartē, apzināti nepiedalās gājienā, jo tas atņem spēku un enerģiju. Zinot, ka dziesmu svētku dalībniekiem nav ne tie labākie dziesmas sadzīves apstākļi, varbūt jāapdomā trīzāk par to kvalitāti. Jā, redzi, nu, tie nu, gājieni visi vienmēr ir bijušas. Jā, nu, tas tāds. Es tagad nesaprotu, kāpēc 2 sākas. Parasti bija 11, man liekas, sākās, vai pat 10 sākās gājiens. Un tā. Un iecira līdz Daugavas stadionam, es atceros, tajā laikā viņš vēl tā saucās, jā. Lūk. Nu, es esmu par gājienu tikai, gājienu var norganizēt, ka tas ilgst 3-4 reizes īsāku laiku. To es garantēju, ka to var norganizēt. Ar olimpiešiem vēl varbūt vieglāk, bet cik es pamanīju pēdējo reizi, cilvēkam gados jau grūti to tempu ievērot, jā. Īpaši ņemot vērā, ka viņš mainas tur. Un tad viņam pietika, un tad veidojas šitie parādījumi. Nu, tas ir jāizvērtē, jā, jūs saprotat, tas ir jāizvērtē. Nu, tad gājienā tad risināt savādāk, nu, tad nezinu. Bet tas ir, jūs saprotat, bet nu, nevar ilgi gājiens 7-8 stundas, tas jau ir, tas nav saprātīgi, tas nav attaisnojami. Un nevar būt... Ja gājiens noiet 500 metru un pārrāvums starp gājienu dalībniekiem ir puskilometrs, tā nevar būt. Es norādu uz absolūti bezatbildīgu pasākumu organizēšanu. Neprofesionālitāte, elementāra neprofesionālitāte. Bet katru visur jābūt cilvēkiem, kas to situāciju visu laiku uzmana. Protams, ja katrs deju kolektīvs apstāsies un sāks dejot tur kādu sveicēju priekšā, nu tad ar to tas viss arī beidzies, to visu organizāciju pa galam. Mums jau var bija pilsētas svētkos, nu kā, iet tur kādi, nu nezinu, tur vingrotāji, viņi kaut ko demonstrē, ja? Tad ir motobraucēji, viņi demonstrē un vēl demonstrē un vēl. Un ja tikai demonstrācija ilgst 3 minūtes, un tādi demonstrētāji ir 10, tas ir 30 minūtes, mīļē. Ļoti elementāri viss. Liekas, nu kas tur, nu kas sevišķis? Nē, ir sevišķis. Nu tā.